Jā, super, mani sauc Rasmus, liels prieks jūs visus šodien redzēt. Tā kā mēs uzdodam visiem jautājumus, es arī sākšu ar tādu provocējošu jautājumu. Cik cilvēkiem šeit liekas, ka viņi ir kritiski domājoši tādas rokas? O, tad diezgan lielai daļai. Tas ir tāds viltus jautājums, jo varbūt cilvēkiem, kuriem liekas, ka viņi ir kritiski domājoši, viņi saprot, ka viņi varbūt mums tik daudz nezina, kā viņiem īstenībā liekas, ka viņi zina. Tas tā ievadam, bet tas, šis vārdu salkums, ko tu domā un tas, ko es daru, ir arī kaut kādā mērā saistīts gan ar kritisko domāšanu, gan ar mediju pratību, kas arī ir iemesls, kāpēc es te esmu. Bet ko tu domā, mēs esam, visi cilvēki šajā organizācijā darbojas, mēs esam tādi bijušie studentu debatētāji. Es nezinu, šeit ir pieredze cilvēkiem ar studentu debatēšanu, noteikti kaut kāda saskarsme ir bijusi. Mūsdienās vien vairāk un vairāk satiek cilvēks, kas tam ir gājuši cauri. Un tā mūsu vīzija Latvijai, vispār tas, ko mēs darām, ir tāda divējāda. Viena ir veidot debašu kultūru Latvijā dažādos aspektos, un otra ir kaut kādā veidā attīstīt arī šīs kritiskās domāšanas prasmes, kurām mēs šodien tik daudz esam pieskāršies. Tad par to debašu kultūru, tas, ko mēs galvenokārt darām, ir dažādi izglītības pasākumi jauniešiem. Tad mūsu pasākumu tāds kā lielais mērķis ir ilgtspēja. Mēs strādājam pie pasākumiem kā debašu līderskola, kas mums jau ir pasākums, kas iet otro gadu, kur mēs mēģinām atrast jauniešus, līderus, šos tā kā, nu, nedaudz zinkārīgākos, tā kā redzamākos jauniešus, kas paši ir gatavi šos debašu klubus savās skolās ne tikai organizēt un rīkot, bet arī tālāk attīstīt. Kas ir, nu, kaut kas tāds, ko mēs šāda projekta ietvaros mēģinām atrast. Tā otra lieta, ko mēs darām, ir dažāda veida publiskās diskusijas. Proti, mēs mēģinām piespiest cilvēkus, deputātus, tīpaši politiķus, ielikt viņus tādās tā kā nedaudz izaicinošākās, debatējošākās lomās. Proti, ne tikai, ka viņi var atnākt uz to mūsu diskusiju un runāt, tā kā politiķi mēdz runāt, mēs jau dzirdējām visus tos veidus, kas tur ir tā kā, nu, skaisti, gari, plaši, populistiski varbūt dažreiz, bet mēs viņus gribam arī piespiest nedaudz debatēt asāk, iesaistīties debatēs arī ar citiem studentiem, kas tajā ir pieredzējuši, un tā kā dabūt tādu konstruktīvāku diskusiju, tā kā tās ir tās divas lietas. Otra lieta, ko mēs darām saistībā ar kritisko domāšanu, ir tieši, nu, tāda veida meistarklases, kādu jums būs iespēja apmeklēt arī šodien pēcpusdienā, ko es vadīšu, ja meistarklases, kuras mēģina attīstīt dažādus kritiskās domāšanas elementus. Es šodien ar jums mēģināšu šajās 10 minūtēs, kas man būtu palikušas, padalīties ar dažām atziņām, ko es smieguvis, strādājot ar dažādām mērķgrupām, gan ar jauniešiem, gan ar profesionāļiem, gan ar dažādu organizāciju pārstāvjiem. Protams, jums visu nevarēšu izstāstīt, bet nu, tādas tā kā galvenās lietas, nu, kas man no tā viss ir palicis. Un tā pirmā lieta, un kāpēc es pašā sākumā jums uzdevu to jautājumu, ir saistīta man par tādu labāko atziņu, ko esmu pēdējo 2 gadu laikā sapratis. Proti, kritiskā domāšana un zināšanas par kaut kādu konkrētu tēmu pilnīgi noteikti nav viens un tas pats. Bet ļoti bieži, kad es cilvēkiem vaicāju šādu jautājumu, nu, vai jūs esat kritiski domājoši vai neesat, tā atbilda bieži viens, ka nu, atkarīgs par kādu tēmu, nu, vai zinu pietiekami daudz par to tēmu, vai es nezinu pietiekami daudz par to tēmu, un tad es varu pateikt, vai es esmu kritiski domājoši tajā tēmā, vai es neesmu. Bet, nu, protams, jau vairāk tu domā un strādā ar kritiskās domāšanas metodēm, saproti, ka nu, zināšanas kaut kādā tēmā ļoti bieži, cilvēkiem ļauj aizvietot kritiskās domāšanas prasmes ar to, ko viņi tajā tēmā zina. Un tas, kas ļoti bieži vien notiek, ir, ka cilvēki, kas ir nu, tādi ļoti lielas autoritātes, teiksim, tur biznesā vai kodās konkrētās citās tēmās, tad, ka viņiem jārunā vai jāpēta informāciju par citām tēmām, tas viņiem nu, sanāk daudz grūtāk. Un tad man, teiksim, kā jaunietim tā viena pieredze ir, ka kaut kādas citas, nu, teiksim, vēsturiskas personības Latvijas vēsturē, kas bija ļoti svarīgas mums, piemēram, atmodas laikā, vai arī, nu, kaut kādi citi tev bērnības elki, ka tu dzirdi, ka viņi iziet ārpus tās savas iepriekšējās zonas, izrādās, ka viņi, nu, viņiem ir kaut kāds ļoti radikāls viedoklis vai atšķirīgs viedoklis no tā, kas tev liktos, kas ir, nu, tāds labs un pamatots un kritiski domājošs. Līdz ar to, tas mērķis tam, ko mēs darām un iemesls, ko mēs strādājam pie tā, ir viens parādīt, ka kritiskā domāšana, tas nav tikai nu, ļoti daudz zināt kaut kādā tēmā. Protams, tas ir labi, ja tu zini vairāk par dažādām tēmām, bet mēs nevaram iemācīties tā kā visu par visu. Tas ir attīstīt šīs prasmes, kas ir tieši tāpat kā prezentācija prasmes, publiskās runas prasmes, identificēt, parādīt cilvēkiem, ka tev šīs prasmes pilnīgi noteikti jau ir kaut kādā mērā, visiem mums viņas ir. Mērķis ir attīstīt
un iemācīt viņus izmantot. Un iemācīt viņus izmantot tieši strādājot un runājot par par tēmām, kas nav saistītas varbūt tieši ar tavu profesionālo darbību. Līdz ar to kritiskā domāšana, kritiskās domāšanas prasmes, zināšanas nav viens un tas pats, un to ļoti svarīgi saprast. Tad kādas ir tās prasmes, par ko es te tā ļoti ātri laikam varbūt vāvuļoju? Tad viena lieta, tā saucamā argumentācijas pārbaude. Tad es teicu, ka esmu bijis studentu debatētājs. Tas, ko mēs darījām 3 gadus, ir braucām uz turnīriem un mācījāmies ātri veidot argumentus par dažādām tēmām. Tā prasme, kas no tā visa paliek, ir spēja to darīt arī ikdienā. Gan, kad tu kaut ko lasi, gan, kad tu runā ar cilvēkiem, gan, kad tu, es nezinu, skaties televīzijas debats vai kaut ko tādu, tas ir tikai, nu, čekot, cik labi cilvēki argumentē vai cik pamatot loģiski cilvēki argumentē. Es esmu ielicis tādu ilustrāciju, kas gan ir nedaudz gaiša un varbūt netik labi saskatāma, bet tā ideja ir, klausoties to visu lielo stāstu kādam vai runu vai jebko, vilkt ārā svarīgāko un sev strukturēt gan galvā, gan varbūt pierakstot uz lapas, tas ir kaut kas ļoti vērtīgs, ko mēs cenšamies attīstīt tieši mācot cilvēkiem šādus, tā kā, nu, mācot cilvēkus, izmantojot dažādus debašu elementus tieši. Tā ir viena lieta. Tad otra lieta, ko mēs attīstam, ir spēja pamanīt loģikas un domāšanas kļūdas. Tad loģikas domāšanas kļūdas, loģikas kļūdas ir tādi tā kā retoriski triki, ko cilvēki izmanto, lai radītu iespēju, ka viņi ļoti labi un pamatoti ir pierādījuši savu argumentu. Ir ļoti svarīgi saprast, ka tas tā nevienmēr ir, un ļoti svarīgi zināt, kādi loģikas kļūdu veidi eksistē, un kādi domāšanas kļūdu veidi eksistē, lai tu pats viņus nepieļautu, un lai tu pamanītu, ka citi viņus pieļauj un teikt viņiem, nē, šis nav okei, okay, tā ir loģikas kļūda, un tas ir, manuprāt, arī ļoti vērtīgi. Tas Smilts Donalda Trumpa citātu, es nezinu, vai tas ir vērtīgi vai nē, Donalds Trumps uzņēmās, tā kā 2018. Gada sākumā, uzņēmās atbildību par to, ka neviens cilvēks nav gājis bojā 70. Gada avio katastrofās. Donalda Trumpa Twitter ir tāds izcils loģikas kļūda avots, tur visiem kritiskās domāšanas pasniedzējiem, tā kā nu, zelta bedra, kur tu var iet un meklēt piemērus par to. Bet nu, principā šis ir viens piemērs loģikas kļūdai, kas saucās nepatiesais cēlonis, proti nespēja atšķirt, kāda ir atšķirība starp cēloņu sakarību un korelāciju, proti divas lietas notiek reizē, vai viena lieta rada otru lietu. Tā kā Donalds Trumps to nespēja, daudz cilvēki arī varbūt intuitīvi nespēja, bet svarīgi ir pateikt un pamanīt, ka cilvēki to dara un teikt, ka tas nav okei, okay, un paskaidrot, ka tas nav okei. Okay. Tad trešā lieta, tādi principi, kas saistīti vispār zinātnisko metodi un to, kā zinātne strādā. Tad to ir ļoti svarīgi saprast, tāpēc, lai zinātu, uz kādiem jautājumiem zinātne vispār var atbildēt un uz kādiem jautājumiem zinātne nevar atbildēt. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēkiem ļoti patīk tā kā uzsvērt to, ka viņa viedoklis kaut kādā jautājumā ir svarīgs un īpašs un ka tev var būt viedoklis. Un tā, protams, ir taisnība, bet ir kaut kādi jautājumi, uz kuriem mums jau ir nu, kaut kādā mērā zinātniskas atbildes vai vismaz tendences un ievirzes par to, nu, ka tie jautājumi tiešām ir nu, tā kā, pētīti laika gaitā ilgstoši zinātnē, un ka tur ir arī kaut kādi nu, vispārējie secinājumi. Līdz ar to, nu, tas, ka tev ir viedoklis, kas ir pilnīgi pretējis tam, nu, vajadzētu teikt, ka tomēr tev vajadzētu bišķiņ vairāk iepazīties ar to zinātni. Un zināt, kā zinātniskā metode strādā, nu, tādus pamatprincipus ir ļoti svarīgi, lai spētu saprast arī, kā atbildes šiem jautājumiem veidojās, un cik tās atbildes ir ticamas vai nav ticamas, un cik ticami ir kaut kādi pētījumi vai nav ticami. Tas ir kaut kas tāds, ko, nu, protams, tagad aizvien vairāk māca un tam pievērš uzmanību augstskolās, un cilvēki, kas ir manā vecumā pārsvarā, to ir apgūši kaut kādā mērā, bet cilvēki, kas ir, nu, virs mana vecuma, vai jau ir aizmirsuši, vai ir ļoti labi viņiem to atgādināt. Tad ceturtā lieta ir nu, dažādi empīrisko pierādījumu veidi. Ir īpaši tas, kā cilvēki viņus izmanto argumentācijā un veidojot argumentus. Proti ļoti bieži cilvēki argumentē balstoties kaut kādu savu personīgo pieredzi vai individuāliem piemēriem, pierādījumiem, un tie argumenti bieži vien izklausās pārliecinoši. Īpaši tas ir tāds, nu, personīgs stāsts, kuram tu ļoti tici un uzticies, bet nu, tas ir tas, kā mēs to mācam, ir, ka tas ir sliktākais pierādījuma veids, kas tev var būt, tā kā personīgā pieredze vai individuālā piemēra, nedaudz labāk nekā nekas, bet nu, tas arī viss, un ir ļoti svarīgi saprast, tas, kā mēs to ilustrējam, ir, ka nu, ir dažādi pierādījuma veidi,
un ka dalot empīriskos pierādījumus pēc veidiem, to arī vari saprast un nofiksēt, cik tas pierādījums ir spēcīgs vai vājš. Un šis ir ļoti, ļoti svarīgi, jo šo tu vari darīt neatkarīgi no tā, cik tu daudz zini par kaut kādu tēmu. Nav svarīgi, vai zini ļoti daudz par kaut kādu medicīnas pētījumu vai kaut ko tādu. Es tāpat varu atpazīt dažādas empirisko pierādījumu veidus un līdz ar to kaut kādā mērā jau izvērtēt pirms šķietam, cik labi ir kaut kādi argumenti vai nav labi, kas ir saistīti ar tiem veidiem. Un tad piektais ir tas kritiskais skatu punkts, ko šodien jau kolēģi vairākas reizes pieminēja. Es gribētu uzsvērt, ka ļoti svarīgi to attīstīt sevi iekšā. Ne tikai prasīt tā kā citiem mēģināt izaicināt citu viedokli vai to, ko tu lasi, bet mēģināt izaicināt arī lietas, kam tu tici savu viedokli, saprast, kāds viedoklis ir veidojies, no kurienes viņš nāk, un to ļoti, ļoti vērtīgi attīstīt, un to arī var attīstīt, izmantojot gan dažādus debašu elementus, gan visu šīs citas metodas, ko es skatījos. Tad, kāpēc to darīt? Ko tieši ar to var izdarīt, jeb kāda jēga no tā visa. Tad viens spēja tā ļoti īsi un kodolīgi komunicēt savu viedokli, savas idejas. Tas ir kaut kas tāds, kas ir ļoti vērtīgs, manuprāt, un ko esmu pamanījis, kas nodara tā kā tieši, ka tu strādā kaut kur profesionālā pasaulē, tu vairs neraksti garus teksta blāķus, stāstot tā kā lietas, bet tu iemācies ļoti labi nomest lieko informāciju, ļoti labi kodolīgi izklāstīt to, ko tu domā. Tas ir kaut kas tāds, kas attīstās mācoties šīs argumentācijas metodas un tās lietas, ko es pirms tam rādīju. Tad otra lieta, uzdot gudrus jautājumus cilvēkiem. Šis ir kaut kas, kas pietrūkst. Es bieži eju savā darbā uz Saeimas komisijas sēdēm, un tur ļoti bieži šī spēja pietrūkst. Ja tas iemācījies argumentēt, izmantot dažādas argumentācijas debašu elementus, tu ļoti bieži māki darīt arī šo, uzdot jautājumus, kas palīdz tā kā, nu, konstruktīvi attīstīt diskusiju, virzīt viņu uz priekšu, un tas tā kā, nu, palīdz veidot arī kaut kopēju sasniegt mērķi, piemēram, kaut kādai sanāksmei daudz, daudz, daudz labāk. Tad trešais izvērtēt, kas tev pārliecina, proti tikt vaļā no tādām intuitīvi pat zemapziņās eksistējošām lietām, kas saistītas ar kaut kādu cilvēka izskatu, to, cik viņš labi runā, to, vai viņš ir smieklīgs, vai viņš nav smieklīgs, varbūt viņš tā kā es tā nedaudz par ātru runā, un tad es neko nesaprotu, ko viņš saka. Atmest visas šīs lietas un mēģināt nokoncentrēties tieši uz kaut kādu argumentācijas sastāvu, jeb to saturisko daļu, un mēģināt sev piespiest, pieņemt lēmumus, pieņemt, par ko tu balso vēlēšanās, pieņemt, kam tu uzticies, balsoties vairāk uz to saturisko daļu, un to uztaisīt par tādu galveno lietu, kas tevi kā cilvēku var pārliecināt. Konstruktīvā diskusijā, to jau es izstāstīju, nu, tā ir tā ideja. Cilvēki, kuri šīs prasmes ir attīstījuši, tad, kad tur viņiem strādā kopā, tu vienmēr redzi, ka viņi ļoti labi māk virzīt diskusiju uz priekšu. Nav svarīgi, vai tā ir prezentācija, vai tās ir nu, tiešām tā kā kaut kāda valdes sēde. Viņi vienmēr ļoti labi tā kā apkopo informāciju, uztais kaut kādu kopsaucēju un tad virza diskusiju tālāk. Tad, teiksim, šī argumentācijas elementa prasmes atļauj to ļoti labi darīt. Tad pēdējais, laikam svarīgākais, kā tad es varu attīstīt šīs prasmes, kuras es tikko izstāstīju, ka izklausās vismaz, ka viņas varētu būt ļoti vērtīgas. Tad viens, tas, ko es iesaku tīpaši mēdījos, ir lasīt dažādus kvalitatīvus avotus. Mūsdienās ļoti daudz runā par to, ka tev vajag mācēt izkāpt no kaut kāda sava informācijas burbuļa. Bet cilvēkiem nevajadzētu pārprast, ka tas nenozīmē tagad, nu, ej lasi tur tā kā Breitbārta vai kaut kādas citas lapas, kuras tā kā neievēro, teiksim, kaut kādas žurnālistikas standārtus vai kuras raksta vienkārši ļoti tendenciozu informāciju, tā kā, nu, kolēģis sāstīja mēģina tevi manipulēt un ievēl kaut kādā lietā, bet lasīt dažādus viedokļus no dažādiem autoriem, manuprāt, ir ļoti, ļoti, ļoti vērtīgi. Tīpaši cilvēkus, kas pārstāv dažādus ideoloģiskos skatu punktus, nevis tikai lasīt vienu kaut kādu, man, piemēram, ļoti patīk lasīt ekonomistu, tāds ekonomikas žurnāls, bet lasīt arī citus autors, kas varbūt nepārstāv to tavu viedokli, kāpēc? Jo tas tev palīdz attīstīt tādu vispārīgāku skatu punktu. Manuprāt, un redzēt, kā dažādos veidos var interpretēt lietas, ierāmēt skatu punktus, argumentēt lietas, un tas ir ļoti vērtīgi.
Otrs, cilvēkiem ļoti patīk lasīt ziņas, ja viņi grib tā kā būt informēti. Es ieteiktu lasīt arī viedokļu rakstus, cik vien jūs varat. Tāpēc, ka viedokļu raksti, neatkarīgi no tā, cik jums varbūt patīk vai nepatīk tas konkrētais autors, viņi tomēr daudz vairāk ir saistīti tieši ar kaut kādu argumentāciju, kaut kādu pamatotu sava skatu punkta pārstāvēšanu, mēģināšanu citus pārliecināt par to skatu punktu. Tieši lasot šos rakstus, tu vari nu, redzēt, tā kā, vai tur labi argumenti vai slikti argumenti, mēģināt viņus tā kā, nu, iztirzāt, izjaukt ārā un tā kā novērtēt. Un tas ļoti palīdz arī pēc tam pašam kaut ko rakstīt. Tad kaitinošā zinkārība. Tas, ko es ar šo domāju, ir uzdot cilvēkiem jautājumus, kas bieži vien var likties nedaudz kaitinoši. Ka tev kāds stāsta kaut kādu stāstu vai kaut ko viņš ir izlasījis vai nu, zinātnieki teica, prasīt, kāpēc tu tā domā, no kurienes tev nāk šāds viedoklis, pastāsti man, kā tu šo man pamatosi, nevis tikai, o, interesanti, forši, ka to izlasīji. Varbūt kādam tas liksies kaitinoši, bet tev tas būs noderīgi, un tam cilvēkam, kam tu prasīs, arī tas būs noderīgi, jo tas ir tas, kā tu citiem lietas izaicināt arī sevi un savas tā kā, tādas pārliecības, un kā tu pats arī tā kā, nu, rādi ap sevi tādu vidi, varbūt, kas tev palīdz attīstīt tās kritiskās domāšanas prasmes, kas ir mans ceturtais punkts, kā izrādās, vide, kurā tu var kritiski izpausties. Tad man tā vide bija studentu debates. Kāpēc? Tāpēc, ka tu nekad nezināji, kādā pozīcijā tev ieliks, vai kādu jautājumu tev būs jāaizstāv. Tu aizējis raundu, debaša tev pirms 5 minūtēm iedeva tēmu, ielika vai nu par vai pret, un tagad tev ir jāizdomā argumenti, viņa jāaizstāv. Tā ir tāda ideāla vide, kur šādi tā kā, nu, argumentācijas elementi labi strādā, tu viņus var labi attīstīt, tu vari attīstīt dažādas šīs kritiskās domāšanas prasmes. Ir svarīgi tādu vidi veidot arī citās vietās. Vai tā ir klase skolā, teiksim, kur studentiem ir iespēja izteikties, izteikt savu viedokli par to diskutēt, nebaidoties, piemēram, ka kāds domās, ka viedoklis ir muļķīgs, vai nebaidoties, ka kāds domās, ka viedoklis nav okay, tā teikt. Nu, kultivēt tādu vidi, viņu attīstīt, jo tas ir tas, kur tos elements ir labāk testēt un kur viņus labāk veidojās. Tad tas arī viss, man nav arī tāds beigu slaids, bet Super. Bet nu nobeigumā tas, pie kā mēs strādājam, ir paņemt tās lietas, ko es jums pastāstīju, argumentācijas pārbaudu, loģikas kļūdas, empīriskie pierādījumi, zinātniskā metode, pastāstīt cilvēkiem, kas viņi ir tādā vienkāršā un saprotamā veidā, un iemācīt viņus tās metodes izmantot un pielietot dzīvē un trenēt viņus dzīvē, un tad viņiem mūsuprāt izdodās šīs prasmes attīstīt. Lielas paldies! Aplausi! Tā!